Skrundā tika aizvadīts rallija reids Mustangs 2004, kas bija šā gada Latvijas čempionāta pēdējais posms apvidus rallijā. Par rallija reidu uzvarētājiem negaidīt kļuva šoreiz ar N1 grupas Mitsubishi Pajero startējusi T2 klases ekipāži Jānis Naglis un Aleksandrs Innus. Līdz ar to komandas autoklubs pilots Naglis šogad ieguva rallija reidu čempionu nosaukumu absolūtajā vērtējumā, bet N1 grupas ieskaitē zelta medaļu un čempionu godu saņems Latvijas rallija reidu čempionāta debitants Andris Feldmans. Tā kā šī bija Latvijas rallija reidu sezonas pēdējā sacensība, braucēju un rīkotāju domas jau skraidīja ap nākamā gada iecerēm. Gan braucējs, gan līdzjutējs šobrīd uztrauc rallija reida neveiksmes jaunu dalībnieku meklējumos. Pēdējā posmā abās klasēs kopā startēja tikai 11 sporta automašīnas, un situācija nedaudz glāba 5 amatieru sacīkšu ekipāžas. Vēl vairāki Latvijas rallija reida braucēji būs aizņemti ar gatavošanos janvāra Dakāras rallija reidam, un darba daudz gan tiem, kas pēdējā brīdī pamanījušies savu tehniku pabojāt, gan pārējām Latvijas ekipāžām. Konkurēt ātrumā Jānis Naglis šoreiz bija spējīgs gaužām maz. T2 grupas sacīkšu auto cieta pirms dažām nedēļām pasaules kausa izcīņas posmā Arābijas tuksnesī notikušajā avārijā. Tamdēļ nācās startēt ar īrētu N1 grupas mašīnu. Re autoklubs ekipāžas veiksmes atslēdziņš šoreiz bija stūrmaņa rokās. Aleksandrs Innus atšķirībā no sancenšiem kļūdījās salīdzinoši mazāk, kas arī izšķīra uzvaras sacīkstēs, kur pretēji pēdējā laika praksē izšķirošais bija nevis ātrums ātrumposmos, bet precizitāte regularitātē pārbraucienos. Pēdējais Latvijas rallija reida posms ir aizvadīts. Kāda bija tev šī sacensība? Ļoti jauka, mīļa. Ēriks Paculis bija uztaisījis interesanti trasi, manuprāt, priekš visiem braucējiem. Un man ar pilnīgāko ielas mašīnu vienkārši sagādāja baudu pabraukt. Jā. Un es domāju, ka patika arī tiem, kas varēja skriet. Oskārs, kas brauc ar riktīgām T2 klases mašīnām, tiem noteikti bija te labi piedzīvojumi. Varēja attīstīt ātrumu un otrs pussakal varēja šur tur viltīgos līkumos arī aizķerties. Tāda varbūt nedaudz negatīvāka lieta. Kur paliek dalībnieki Latvijas rallija reidā? Tā ir viena no problēmām, jo ir notikusi ļoti liela polarizācija. Tad ir uzbūvētas mašīnas priekš starptautiskām sacensībām, un līdz ar to iznāk tā, ka spēcīgajā klasē lielākā daļa cīnās tikai savā starpā šie te pasaules čempionāta braucēji, un varbūt daļai ir zūd interesi. Jā. Tas ir viens moments. Otrs sacensības ir kļuvušas krietni sportiskākas, salīdzinot ar teiksim, rallija reidu, kas tika organizēts gadus 5-6 apakaļ. Tad bija vairāk tāda izprieca, un šo daļu ir, manuprāt, veiksmīgi paņēmuši mazozola kustība, kas piedāvā dubļus, kur vajag zāģus, lāpstas, laipas un citas lietas, gumijas zābaks līdz krūtīm. Un sabiedrībai, mums, teiksim, braucējiem, džipistiem patīk, teiksim, šādā veidā sevi pamocīt. Sportists sacensībās veica 9 ātrumposmus, kuru kopējais garums bija 70 km. 4 no tiem ātrākie bija 5x5 LNT komandas ekipāži Jānis Āzis, Ainars Princis ar Oskāra automobīli, bet vēl 4 viņi uzrādīja otro rezultātu. Taču kļūdīšanās laika grafika aprēķināšanā un ievērošanā pārbraucienos viņiem neļāva pacelties augstāk par 6. Vietu. Tomēr Jānis ar sacīkstu un tās maršrutu bija ļoti apmierināts, un, ja neaprēķinu kļūme, tad arī ar pašu sniegumu viss būtu perfektā kārtībā. Jāni, smags rallija reids pēdējais posms Latvijas čempionātam, jeb tomēr vienkārši interesants? Nē, vienkārši interesants. Bet esot trāpījis arī bišķi pa pļauju pabraukt? Jā, atpakaļ gaitā gan. Pārsvarā. Govi aploka vien tur. Bija. Kopumā tiešām, kā aizvadīju šo sacensību un kā tev veicās? Bijām, kā saka, pažēlojuši naudu un taupoties lieliem Dakāras braucieniem riepas nebijām nopirkuši. Vajadzēja nedaudz citas riepas mežā, ļoti slidens. Laps sakritušas un it kā tur, kur tāds smilts, tur it kā normāli, bet citā bija grūti. Bet, man jau liekas, ka labi. Pēc pirmajiem ātrumposmiem uz uzvaru rallija reidā pretendējusi Ventspilnieku Igora Skoku un Agra Piķa ekipāža, kas arī brauc ar Oskaru, izstājās 3. Ātrumposmā pēc visai bīstams avārijas. Šaurā meža celiņā Oskara ar labo priekšējo riteni trāpīja lielā celmā, tādējādi iznīcinot stūras mehānismu. Aptuveni 10 metrus nolidojus uz kreisajiem sāniem, auto ietriecās kokā. Par laimi, paši braucēji traumas neguva.
Problēmas varēja būt krietni lielākas, jo visapkārt notikuma vietā bija pamatīgas priedes, kas būtu apturējušas Oskaru jebkurā gadījumā, lai arī kā automobilis nolēmtu lidot pēc cēluma taranēšanas. Ļoti iespējams, ka pēc garāka pārtraukuma uzvaru būtu izcīnījuši Andrejs Radzevičs, Ainārs Šuss no Ņiva tīma. Bet dažus kilometrus pirms pēdējā ātruma posma beigām salūza ātrumkārbu un sadalskārbu savienojošā kardāna krustiņš un nācās izstāties. Šaurojos un līkumotajos meža celiņos jaudīgāko Mitsubishi un Oskaru pilotiem bija grūti realizēt auto potenciālu, un Andrejs Radzevičs ar Ņivu spēja uzvarēt trijos ātrumposmos un vēl divos bija otrais. Radziņš atkal bija savā elementā, un sarkanā Ņiva tikai tā ir raksturīgi gazelējoties pa šaurajiem ceļiem lidoja mežonīgā ātrumā. Turklāt ļoti pieredzējušais tūrmanis Ainārs Šuss līdz izstāšanās brīdim bija izrādījies visprecīzākais aprēķinos. Pēdējais šodien rallī reids ir aizvadīts Latvijas čempionātā. Atkal smaga sacensība, bet Radziņš atkal kā vienmēr. Šķērsām, plakaniski, viss tagad nāks, kāda bija šī sacensība. Trasa bija ļoti interesanta, man jau patīk, ka tie Latvijas māli un tā Melnzeme ir. Tad ir tā trasa tik tiešām patīkam, jo daudz vietu ir, manuprāt, pat šī jauda pietiek. Ir vietas, kur nepietiek, bet ir vietas, kur pietiek, kur tikai galvenais jāstūrē ir. Ņīva gan diemžēl tika atvilkt uz finišu. Kas notika pašās beigās? Nu, viņa arī teica, ka viņai čempionāta pēdējais etaps un pēdējā ātruma posmā, kad kilometru pirms beigām izjuka kardāns, pareizāk sakot, krustiņš starp datu un ātrumkārbu. Un līdz ar to viņu vairs mēs tur mēģinājām, bet neizdevās viņu pierunāt, lai viņu padbrauc šurp. Vai Ņivai nākošajā gadā ir jau pensijas gadi sākušies, vai tomēr vēl mēģināsiet spīdzināt viņu? Nē, nu viņai pensija jau ilgu laiku, man liekas, ir, bet arī braši pensionāri mums ir. Mēs redzam, kā viņi cīnās. Nu, lūk, es domāju, ka grūti pateikt, tas ir atkarīgs, kāds būs iespējas. Līdz ar to varbūt, ka kādreiz pabrauksim, jo īstenībā šajā meža ceļos jau viņi ļoti interesanti un patīkami braukt. Tā kā var jau būt, ka viņi būs kaujas gatavībā principā braukšanai, bet ar ko brauks, nezinu, vai brauks arī vēl kādu noteikumu būs, tas ir daudz atkarīgs no šiem visiem apstākļiem. Jā, vai rallī reids nav palicis nedaudz, nezinu, garlaicīgāks, vienmuļāks, jeb vienkārši mazāk dalībnieki ir? Kā tas ir izmainījis sajūtas trasē? Manuprāt, kā ņemot vērā ļoti skrupulozās tehniskās prasības, ir atgrūduši ļoti daudz braucējus, līdz ar to šajā rallī reidai daudz mazāk pat kā karuselī, jo ir problēmas attaisīt un līdz ar to arī parādījušās ir ļoti atšķirīgas mašīnas, arī viņa vērtībā, bet tās klases jau mums atšķirīgi no, teiksim, no lielā rallī, faktiski vairs tikai divas, ja. Līdz ar to praktiski tā cīņa vairs tādā veidā nav interesanta un daudz līdz ar to nebrauc. Ceturtajā ātruma posmā ar labāko rezultātu paspīdēja N1 grupas braucēji Jānis Mote un Andris Erts, kuri tuvākos sekotājs ar T2 grupas automobīļiem Jāni Āzi un Andrei Radzeviči negaidīti pārliecinoši apsteidz attiecīgi par 30 un 40 sekundēm. Kopumā Motem iznāca līdzvērtīgi cīkstēšanās ar Valēriju Lukašenoku un Aleksandru Smirnovu, un N1 grupā uzvar izšķīra pēdējo precīzāku darbību pārbraucienos. Savukārt N1 grupas līderim Andrim Feldmanim nepaveicās jau otrajā ātrumposmā, jo auto uzskrēja uz celmiem un uz tiem arī palika. Spriežot pēc pārējo dalībnieku rezultātiem, atbrīvošanās operācija prasīja aptuveni 10 minūtes laika. Turklāt arī stūrmans Rolands Slavinskis pieļāva neraksturīgi daudz neveiksmes. Tiesa iepriekš gūtā punktu bagāža ļāva nosargāt pirmo pozīciju N1 kopvērtējumā, ko gan tūlīt pēc finīša Andrs nezināja un par tituli nebija īpaši droši. No citiem skrienu koki pārpa ceļam, man pārskrēja divi celmi pārpa ceļam, kas dīvainā kārtā nebija ierakstīta leģendā. Un, protams, tur bija izvēle, pa kuru pusi braukt un brauc pa to, kas likās visērtāk, bet izrādījās, ka tur ir divi celmi, saskādējām mašīnu un pazaudējām dārgās minūtes. Cik tev tas varētu maksāt kopvērtējumā Latvijas čempionātā? Tas ir neprognozējami. Varbūt visu maksā un varbūt, kad netik daudz. Es nezinu, kā vispār iebraukuši. Trūkst dalībnieku rallī reidu čempionāta posmos. Ar ko to skaidro un ko, kā risinā šo problēmu? Man liekas, viena no risinājuma jautājumiem ir tas, ka vajag to nacionālo klasi, T1, ja BN1, vienkārši popularizēt. Un cilvēkiem arī, kas grib braukt ar džipiem, parādīt to, ka tas ir iespējams. Un nemaz tik liela ieguldījuma nav tādīs mašīnās. Jāiegulda, lai izbraukt tāds rallī reids. Un cilvēks jau, ja vienreiz viņš pamēģina, tad viņš iekrīt azartā, viņš noteikti nākt un brauks. Tas, kas notikās ar manīm. Uz otro vietu kopvērtējumā N1 grupā reāli pretendējošā Andra Lukstiņa un Ulda Sproģi ekipāža cīnījās diezgan neveiksmīgi. Un viņš gan sacensībās skrundā, gan kopumā apsteidz, kā Lukašenoks, tā arī Mote.
Lai arī dalībnieku skaits nedaudz apbēdināja sacīkšu rīkotāju, trase, kā atzina vairāk sportistu un sanākušie skatītāji, bija interesanta. Tikai žēl, ka dažkārt jau tā sarkanajā grāmatā ierakstāmajiem organizatoriem vēl tiek likt šķēršļi sacensības aizvadīšanai. Atļaušos pat sportistu vārdā pateikt tev paldies par šo te lielisko sacensību. Kādu viņi bija no tavām pozīcijām? Izdevās, viss neizdevās? Nu, tad, ja jūs sakat paldies, ja, man ir pārsteigums. Es domāju, ka es dabūšu suni mugurā vairāk nekā pateicību par to. Ja. Nu, par to man liels prieks ir. Nu, no manas pozīcijas ir diezgan smagi. Labi, par skumju laikam, ka vairāk nē. Nākošais gads skrundi ir kļuvusi, nu, gandrīz tā provizorisko kalendāru apskatoties, gandrīz par Latvijas autosporta centru, jo vēl bez 4x4 sacensībām skrundā arī krosam Latvijas čempionāta posms. Tas tiešām tā ir? Nu, šodien ir, un es ceru, ka viņš arī būs uz nākošo gadu, ka man atņems viņu, jā. Es... Nu, var teikt, to es esmu ilgi jau cīnījies, lai dabūtu Latvijas skrundā Latvijas čempionāta posmu, jā, jo man jau trases ir jau tomēr diezgan gads, jā. Nu, kā sportistiem arī prasa, viņi tomēr ir arī interesanti, jo nu, šeit ir tomēr jāmāk braukt. Cik es gatavoju, nu, tiksim, trases nevis priekš motoriem, jā, bet priekš braucējiem.